Nu, ko mans mazais draugs? Atceries stāstus no Vietnams, kad es jums stāstīju, ka kaut kāds vājprāts katru rītu par jums četriem modos ar gaiļiem. Nu, tā kā ar gaiļiem, bet, nu, gaiļus man modināja. Aiz loga savu dziesmu. Tad no šodien no kādiem pieciem sīgals, kas sāka bļaut, vājprāt. Tas ir pilnīgs vājprāts kaut kāds. Mājiņa pie jūras. Tā nav romantika. Tas ir vienkārši, tas ir vājprāts. Vājprāts tas ir. Vājprāts. Bujekā. Sēžam jurču kapu, divu liežam iekšā. Tā kā tālāk. Skaties. Ēd tā kā būtu pelnījuši. Es pats paņēmu sadurtu zemē. Čorka!
Mēs ar Jurčiku esam atraduši ēzeļtaku un brienam, re, kur ir ēzeļtaka. Te pa malu iet drātis, gar malu ir karstā drāts, lai nedod Dievs, tu tur pieskarsies. Un kā tu pieskaries pie karstās drāts, tā tu esi vērgs uz mūru. Tu būsi mans vērgs. Un uz kurienu mēs ejam? Lūdzu, tas ir, kas skats poverās. Normāli, ne? Man liekas, ka baigi čot. Un tā no teienes tu var redzēt tur tālu, tūmā. Pasaules māla, pati pasaules māla. Vienkārši burvīgi. Es domāju, nav ko. Uz turieni aiziet, viss noteikti. Bujākā! Nu ko, ejam, skaties, kāds parvarās mums skatiņš te. Mazie vīriņi nāk, ak tu dies, mī un žē. Skaties, Jurankos arī šokā par to visu gājienu. Vai prāts. Es nezinu, vai pie tā govi līnijas var ķerties, vai nevar. Nesanāk dabūt karsto drātu cauri sirdī. Ak tu dies, pasties. Tā jābūt uzmanīgam, kad nokritīs siena uz manu svaru. Un teiks, kad Austrum Eiropieši atņēmuši Anglijai pusi hektāru zemes. Labprāts. Saps, tas nav mans joks, tas ir Jurčika joks. Jurčika, sorry. Oi, bļākā mu pasies. Te viss kustās. Te viss ir... Ej, tu nost. Nu, te ir tā, te ir... Traki. Es esmu, man īstenībā nav nekā prātīgi ko pateikt, jo skats labāks nekā tas, ko es stāstu. Es mēģināšu pielikt kaut kādu daudz mums normālu mūzoniņu un paši izbaudiet, ja? Lai visu sarunāt. Nu, kad tu uznāc pašā kalna galā, tu reikā te viss uztaisīts. Te ir mēbeles, mēbelēts ķirtuves veblītes, un reikā tur lejā dinozauri gozējās. Jā. Nu, skaties, neviena cilvēka. Reikā vienīgais, reikā Jurčiks, vairāk neviens. Nu, un nav skaisti. Ko es jums varu pateikt? Milzu paldies lockdownam. Paldies, kad atturējis visus šos tūristus pūļus prom, lai garo var kārtīgi paceļot. Zemu klanamies. Viss? Nu ko, iesim nostārīsimies uz malu un padomāsim vēlreiz par dzīvi, vai mēs pareizi dzīvojam. Tālūk, nostājies ar tu uz malu un arī padomā. Šo, bujākā. Pastīsimies, kas tik malā notiekās. Ak, tu dies! O, bļāviens! Ej, tu nost! Nu, šo! Tīpa, es esmu drosmīgs un man nav bail. O! Re, puķīt! Nu, tā nav puķīt! Lai jau! Nekad nepostiet dabu! Skatieties man! Lai jau puķīt malā! Starp citu, puķīt šo te! Uztaisīšu bildīt un ielikšu OI Garo Instagramā. Tā kā visi, kam interesē, lūdzu, laipni lūgt. Adios! Kas man citur kādu laimi dos? Pie kuras dzīve manā, tas liktens man... Esam atkal atpakaļ no burvīgās pastaigas. Lūk, mūsu kaujas zirgi stāv. Tagad, kas ir jādara? Jāuzņem šķidrums, jāizlēž šķidrums, liekais. Un kas tad ir? Tad jābrauc tālāk uz nākošu apskatu vietu. Jūs nevienu reizi vienas ir dzīvē dzirdējuši tādu tingeltangelu, ja? Jūs domājat, kas tas tāds ir? Es savislāk nesaprotu. Tagad skaidrs ir viens. Kartē ir tingeltangels, un mēs ar Jurčiku laižam taisnā ceļā uz tingeltangelu. Viss, satiekamies tur jau. Ja. Nu ko? Lūk, kur mēs esam. Tingeltangel Castle. Tingeltangel. Nu, man nav skaisti. Nu ko, iesim, pastīsimies, kas tur notiekās. Ah, redz kā. Nu, davai. Kāpēc ne? Viņš tur tā, iepajagai. Porta closed for a while. Nekas ejam. Šo.
nātrītis vai kur, jāiedzer sev. Mazahists. Tāda vietiņa te mums ir. Tāda deitā tingeltangela pils. Sakarā ar visiem koroniniekiem. Pils augšā ir sabrukus un aizslēgts. Ciet normāliem cilvēkiem uz apskatē. Uz apskatē. Kādreiz tāds lielais tilts ir slēgts. Nu ko? Noiesim pie pludmols. Pabradāsim, pamiglēsim dzinteru. Pareizjuči. Un šo? Nu ko, mazie draudziņi? Gribiet kaut kādu faktiņu? Fakti! Tā! Fakti! Šī ala! Šeit savā laikā ir dzīvojis tāds personāšs Merlīns. Ja kāds no jums ir dzirdējis kaut ko par King Arturu, par karali Arturu, tad ziniet, bija viens džekiņš, kurš mācēja no ūdens uztaisīt vīnu un ko viņš vēl mācēja Jurskitam. Karač, riktīgs burvi mākslinieks. Nu, tad šajā alā, pēc visiem nostāstiem, kungs ir dzīvojis. Un, ja godīgi saka, ej, tu nos, Jučik, man te baileri, ja godīgi. Sauri zinu. Ko? Visiem sauri. Teleportēties uz cīnu pasauli. Jučik, ejam apkaļ pie ūdens. Ejam apkaļ pie ūdens. Sikspāņi. Kā sikspāņi baloši? Baloši, jā. Ej, ka skaties. Light. Lai skatītāji pasaka, vai tas ir balots vai sikspānis. Simulsinās. Ak, tu dievs. Nu, ko lai es saku, vēl man reāli mīziens te ir. Pievērt durvis, lai tas padrēš. Jurčik, čisti pievēram durvis ciet. Bļēr, ja tie baloži mums kaut ko nezīsti, tad uzdirsies toču no galvas. Viss pašā bīstamākajā vietā mēs izslēdzam, lai aiziet uz otru pusi, mēs te nākt apakaļ. Šodien. Nu, ko, skaties, viņu valos platos baltus putušķīt. Eku melder meitenīte, reku kaut kur tur malā, ko tur dara. Ak, tu dies, skaties, viss noteikās. Jo, saskatīšies līgi, laižam projām ātri, kamēr vēl nav uz gurķņu un norāvuši, jo. Te viss tāds bišķis lidens, kā jau pie melder meitenītes, ja? Tā, labi, pietiks ar ielībām, ejam skatīties ūdenskritumu. Jo, nu, kur tu tur jāēd, nekur jau tālu nav jāēd? Lūdzu, šajā vietā viši? Tā laikam ar tā melder meitenīte, kas uz to ūdenskritumu velk. Nu ko, piesim, aprunāsimies, lai šī izstāsta, kas un kā. Eka melder meitenītei iPhones. Jā, nu ko, šī tātēda viss notiekas. Atnāc, pasties, nomizgā muti, padzeries, un šo, lai tālāk. Bujaka, man! Jā! Nu ko, pulkstens viens, jāpļauj siens. Stinam, ņemam izskapts un laižam tālāk uz nākošo apskats punktu. Tā kā tālūk. Give me Americano black. Yeah. Black and no sugar. Yeah. Same, black, no sugar. All the sweetness will come from you, yeah? Nu ko, kamēr mēs tajā Jurčiku ēdam vietējo delikatesi, saucās pastī laikam. Tikmēr rekuta ir, jā, tikko klāti pielaigdoši divi, kas mums grib acis izskanāt. Tad nu mēs tūlīt nodemonstrēsim. Nolaužam gabaliņu, nosviežam zemē, paskaties, kas te notiek. Jurčik, tu jau viņam divus biedevis. Ej, manē jau neviens neēd. Vai, brāc? Es tūlīt paciešu paņemt. Es apēdīšu, ja gan nebēdīšu. Nu, šo Jurčiks apsolīja, ka viņš apēdīs, ja gadījumā potnam vairs nevajag. Redz, tā mums tā dzīve paiet. Ēdam, dzeram un kāpelējam pa skaistām vietām. Šo, bujakā. Kauklīt sēž stabiņā, pašā staba galiņā. Es skaties, Jurčik, ka neizskanā bija aci. Tas ir Ragnārs. Es neesmu nebeidējis. Pasties, kas pa albatrosu. Ej, tu dirsti, Jurčik.
Viņš es tev var apēst. Es tev saku, pasties. Te ir karš, ej te nost. Viņš tagad saidīsies un pēc tam tev uz galvu uzdirsīs, es tev saku. Visi. Moci neapdirsē. Ej te dirs, jau braucam apakaļ skatīties, kas tur noteikās tam moci. Drausmas, drausmas. Puiši, puiši, kas tie puiši, ops, ra-la-la. Kas to puišu nezināja, ops, ra-la-la. Puiši, puiši, kas tie puiši, ops, ra-la-la. Kas to puišu nezināja, ops, ra-la-la. Puiši, puiši, kas tie puiši, ops, ra-la-la. Kas to puišu nezināja, ops, ra-la-la. Nu ko, augstu laimu, prieku nosirds vēlējiem. Ajējā tra-la-la. Esam jūras maliņā. Šī ir tā vieta, leģendārā vieta, kur sākās Anglija. Šajā vietā izpeldēja Gullivers. Tā nav oficiāla informācija, tā man gribētos domāt. Un kamēr jūs neesat pierādījuši pretējo, variantu nekādu nav. Tā kā tālāk, so, te kaut kur viņš izpeldēja. Nu, tas tā. So, mēs ar Jurčiku ejam atzīmēties pie... pie, uzsaisīt bildi pie posta. Un šī ir pirmā un pēdējā māja Anglijā. Un mēs esam pirmie veči Anglijā. Vienozīmīgi, ka ne pēdējā. Šo Jurčik, ejam iztaigāties, skatīties, ko mums firma piedāvā. Pie mieta. Pasties, kas pa skatu, nu, nu, man nav skaisti. Reku, ķīniešu bars. Tie no uhaņas. Koordināts. Jā, reku, tai ir koordināts. Tas ir pirmā pēdējā stupids. Jā. No trījienas viss sākās. Jā, jā. O tālu. Stupids. Ne stupids, bet kupids. Jā, jā, jā. Stupids. Stupica, bļēt. Stupica. Jā. Nu, o tā, re, kur veči zaļās jākās. Nu, ko atnākam mēs savu stabu meklēt? Re, kur izstabs? Nu, viņiems uz krāsošanu. Lūdzu. Kur tu te... Kur tev vēl labāk var veikties šitā, te, skaties? Jā. Vāja prāts kaut kāds, nu, bet gaitāji nobildēsimies pie citas stāba. Pie citas stāba nobildēsimies, Jurči. Mums jau tīrena pa pīrenas, jā, bujak. Nu, ko, draudziņi? Skaistums neaprakstāms. Skaties. Jā. Nu, tā, tur tālāk ir īrija, tur eku karakuģi spēles ap citu, un tur tālāk ir štāt. Tā kā tālāk. Nu, tad tur ir Spānijas un Francijas, tā kā tālāk. Ekāram nenormāli tikko uzspīdē ar savām geogrāfijas zināšanām. Jā, jā. Tad esi liecinīgs. Izdzieks. Nu ko, kārtīgi iztaigājušies, stabs nav redzēts. Pizdzieks. Facilities nestrādā. Pizdzieks. Tagad mēs abi divi uzpūtušies. Pizdzieks. Dzelteniem skatieniem uz dzīvi. Pizdzieks. Brauksim uz priekšu, meklēsim, kur strādā facilities. Tā kā tām, tiem, kas nesprot, kas ir facilities. Pizdzieks. Tiem jāiet angļolots vārns un jāpaskatās. Tālāk! Mācieties valodas, mans mazais draugs. Viss. Viss notiekās, braucam tālāk. Adios, Meksiko! Yeah.
beidzās un viss, kas bija nomirā. Tu tagad vēna gauži raude un atceres, kā bija tāds, kad mīlu pārdevi par naude. Jurčus mēģina ķirsīt pieslēgt. Nu ko, dāmas un kungi? Brauciens ir šodien noslēdzies. Praktiski piekusums nav vispār nekāds. Neviena acī. Pareizi, Jurčik? Ne. Vēl vēl kāds pietis notiek novālēt. Pareizi. Tā kā tālūk. Tagad ir vakars, tagad ir otrā sērija. Kas ir svarīgā sērija. Jāiet kārtīgi. Jāiet. Un viss. Un tad jāiet gulēt. Tā kā tālāk. Nu ko? Skatīsies, kā notiksies tā, kas tā tālāk būs. Kas tā tālāk būs? Tā būs tālāk ziedojas.